Re, viss ēters ir te! Bet cenas auga arī pārtikai, un statistika rāda, ka šī gada otrajā ceturksnī visās trijās Baltijas valstīs bijis būtisks pārtikas produktu cenu pieaugums. Salīdzinot pārtikas cenas galvaspilsētu veikalos, visaugstākās tās bija Rīgā. Ko gaidīt turpmāk un vai pārtikas cenās gaidāms arī samazinājums? Par to šorīt vairāk mēs jautāsim Agro resursu un ekonomikas institūta lauksaimniecības tirgus veicināšanas daļas vadītāji Gunai Gulbei. Labrīt. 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 Paldies, ka šorīt esat pie mums. Nu, jā, vispārīgi mēs minējām, ka visaugstākās galvaspilsētu, Baltijas galvaspilsētu ietvaros šīs pārtikas cenas ir konstatētas Rīgā otrajā ceturksnī. Kāds būtu tas jūsu skaidrojums, kādēļ ir šāda situācija un kāda ir šāda, kāpēc ir šāda tendence? Es gribētu teikt, ka nu, visas cenas jau nav Rīgā augstākas. Ir cenas, kas mums ir arī zemākas, un, piemēram, lielai daļai dārziņa mums ir zemākas, ogu ir, krumelenes mums ir vienas no lētākajām, tāpēc, ka tur ir liels PVN, liela ir pamatcena, un mums ir samazinātais PVN, un krumelenes mums ir lētākas. Bet tur tie iemesli ir daudz un dažādi, nav tāds viens iemesls, kāpēc ir pie mums dārgāk. Bet tāpēc viens no iemesliem, ka lietuvieši, piemēram, brauc uz iepirkties lielākā daudzumā uz Poliju pēc pārtikas nekā Latvijā, arī no Latvijas tiek organizēta autobusu, lai iepirktu pārtiku Polijā, jo tur PVN ir nulle. Un, nu, tā ir diezgan liela starpība, ja mēs nopērkam, ja produkts veiklā maksā 10 eiro, tad 2 eiro no tā ir PVN, un ja tas nebūtu, tad pa 2 eiro vēl diezgan daudz ko var nopirkt. Tā atšķirība ir, un droši vien, ka ir vērts tiem cilvēkiem doties. Nu, tas ir viens no tiem skaidrojumiem. Un arī konkurences lielums, jo Latvijā, ja mēs paskatāmies, tad cenu starpība, piemēram, cukuram mēdza būt no 55 centi līdz eiro 15. Tas ir pirms tā pašreizējā cenu kāpuma. Tā tad vairāk kā divas reizes starpība. Lietuvā, es gribētu teikt, ka konkurence ir daudz lielāka, un tur, ja es aizgāju apskatījos, kāda cena ir pirmajā veikalā, uz tiem pāriem es gandrīz varēju neiet, jo zināju, ka cukurs visur tad būs 55, un broileris būs eiro 89. Tur uzņēmumi bija, es ceru, piestrādāt efektīvāk, nevis vienoties par cenu. Jā, vai jums ir aizdomas, ka Latvijā uzņēmumi vienojas par cenu? Nē, es ļoti ceru, ka nekur tas tā nenotiek. Un tā konkurence mums nebija tik liela, bet tā, ka parādījās Lidl, tad tās cenas samazinājās. Un tas notika, Lidl ir nopietnas un liels spēlētājs, un tas cenu karš bija ne tikai pie mums Rīgā. Tas bija arī Tallinā, kad viņiem nāca iekšā, un tad tas iepriekšējā ceturksnī redzētais broilers pa eiro 89, uzreiz bija pa 99 centi kilogramā. Pilnīgi jāiet bija prasīt pārdevēja, vai ir nav kļūda. Nu, viņiem gan bija spiediens, mums bija uz banāniem, viņiem tik daudz uz banāniem nebija, tur bija vēl citi produkti. Bet ienākot jaunam veikalu tīklam, nu, tie pārējie ir spiesti padomāt. Jā, nu, konkurence, protams, dara savu, bet vērtējot pieejamos datus, jūs minējat krummelenes, labi, ka mums viņas ir lētāk, bet nu, par tādiem plašāk izmantotiem produktiem, piemēram, par tiem pašiem kartupeļiem runājot, tad pieejamie dati liecina sekojošo. Latvijā visdārgākie 74 eiro centi kilogramā, Igaunijā tikai 56, Lietuvā 61. Vai šīs atšķirības ir objektīvas, ja mēs runājam tur, cik maksā elektrība, lai saražotu, lai strādātu? Nu, gal galā mēs taču kartupeļus audzējam, vai ne? Jā, mēs kartupeļus audzējam, bet skatoties uz Excel tabulu, mēs redzam vienu skaitli. Nu, mēs redzam skaitli, bet ja mēs aizējam uz veikalu un paskatāmies, ko tur mēs redzam, tad mēs bieži vien ieraugam arī, kāpēc mēs to redzam. Un ja mums jāaizejot uz veikalu ir, nu, es nezinu, 5, 6 veidi, 7 veidi kartupeļu, tad, piemēram, Lietuvā ir viena veida kartupeļu, un tur ir bieži gadījumi, kad, piemēram, ir viens variants ir nopērkams, un tur ir četru šķirņu sajaukums, piemēram. Tad tie ir izmēros, kādi viņi ir. Un nu, man tā tāda, man liekas, zemākā tāda kvalitāte šiem produktiem un izvēle ir Lietuvā. Jo tur ir bijis gadījums, kad es redzu, kad izber kartupeļu maisu, un tad pārdevējas fiksi mēģina nolasīt sapūšos un sapelējušos, un tā smarža nāk, nu, tāda. Mums ir ļoti liela izvēle, mums ir kvalitīva produkta, un, piemēram, es domāju, ka viens no iemesla, viena no tām sekām, ko mēs drīz redzēsim, ka nebūs vairs tā kā jūnijā, ka es skatījos cenas, ka Rimi ir 11 veidu tomāti. Sortiments arī kaut ko maksā. Un vai mums tiešām vajag 11 dažāda veida tomātus veikalā? Varbūt, ka
pērkam drusku lētākus un izvēlamies starp septiņiem. Jūs iepriekš minējāt arī konkurences, jauns tirdzniecības tīkls, Špāri ir ienācis Latvijā. Jauns konkurences, protams, līdzinājiem tirgus dalībniekiem. Nu, tā pārfrāzējot, cik te varētu tur maksāt tas broilers un kartupeļi, respektīvi, kādu tendenci tas varētu atstāt uz pārtikas cenām? Uz cenām, es domāju, ka ļoti lielu ne, tāpēc, ka nu, tas virziens pagaidām vienalga vēl visiem veikaliem, visām ķēdēm, visiem produktiem ir virzienā uz augšu. Vēl uz samazinājumu šajā mirklī mēs nevaram cerēt, tas būs drusciņi vēlāk visticamāk. Nākošā gada sākumā kaut kur uz to brīdi vajadzētu parādīties samazinājumam, bet nu, viņš vismaz liks pārdomāt citiem, vai tiešām ir jāceļ cena varbūt par tik lielu skaitli, varbūt, ka var kaut ko nu, optimizēt vēl, kaut gan optimizācija notikusi daudz, bet domāju, ka pie katra veikala ienākšanas ir lieli plusi mums kā pircējiem, gan arī ražotājiem, jo tā ir vēl viena iespēja ražotājiem runāt ar vienu tirgotāju un mums tomēr citu sortimentu, jo veikalos sortimenti atšķirās. Nu, ir atšķirīgi. Un tā ir, nu, tā ir iespēja. Un to, cik viņš labs vai slikts būs, nu, tā ir zināma ķēde, viņa visā pasaulē, vairāk uz 10 valstu. Tas ir atkarīgs, kāds būs tas Spār Latvija. Tā, tas uzņēmums. Nu, un pagaidām, paskatoties uz to cilvēku, kas tur iesaistīti pieredzi, neliecina, ka tur ir pamats optimismam, kad būs mums vēl viens nu, tāds nopietnas spēlētājs Latvijas tirgu. Nu, ko, kā jūs minējāt, lielāka konkurence arī ir viens no tiem instrumentiem, kas regulē cenas, neļaujot tam kā pavisam debesīs. Bet nu, fakts ir tāds, ka tiešām sadārdzinājums ir milzīgs. Protams, elektrība ir dārgāka, dzīves dārdzība ir pieaugusi, bet skatoties kaut vai tās pašas siera, biespiena cenas par kilogramu, nu, vēl netik sen atpakaļ un šobrīd tas kāpums ir milzīgs. Vai vienmēr tas ir objektīvs? Vai vienmēr tas ir godprātīgs? Nu, tieši pirms jūs devāt vārdu, man jūs nosaucāt par cik procentiem, kas tur paliks dārgāks siltums un tādus pašus paaugstinātus rēķinus saņem arī uzņēmēji. Uzņēmums saņem. Nu, ko viņam darīt, tas ir iekļaut cenā. Tas viņa rēķins par visām izmaksām, kas ir pieauguši, ir iekļaut cenā. Un to, ka tas pieaugums ir nepieciešams, tur nekādu variantu nav. Bet uzņēmumi arī skatās, ko viņi dara, jo uzņēmums arī saprot, ka to bezgalīgi celt nevar, nu, to cenu. Skatās, tāpēc, man liekas, mēs arī redzam, ka parādās, ka nu, tie iepakojumi varbūt kļūst mazāki par tādu pašu cenu. Mēs to skaitli plauktiņā neredzam, ka viņš ir kļūst lielāks, bet tur vairs varbūt nav 200 grami, bet ir 180 iekšā, 185. Nu, to vienību, tas ir arī psiholoģiski cilvēkam ir grūti maksāt dārgāk. Bet es nedomāju vismaz, ka nu, ražotāju starpā nav variantu neobjektīvi pacelt cenu, jo tā konkurence ir tik liela. Ka nav, nu, jo ne, ja tu Latvijas ražotāji nedosi man šitik, mēs paņemsim no Polijas par zemāku cenu. Tur nav variantu, ka ražotājs var kaut kā mākslīgi turēt cenu. Ja viņa produktam ir liels pieprasījums un pircē vienalga pērk, jā, tad viņš uz to nu, var turēt varbūt drusku augstāku cenu, bet caur to tad parasti tiek sekti zaudējumi kādam citam produktam, jo ir produkti, kas ražotājiem nes zaudējums. Pavisam īsti sarunas noslēgumā. Paliks lētāk kaut kad? Protams, nekad nevar būt, ka viss iet tikai vienā virzienā uz augšu vai uz leju. Paliks lētāk, bet tas nenotiks, es domāju, šī gada laikā. Tas varētu būt nākošā gada sākumā, kad mēs iemācīsimies dzīvot pa jaunam, ražot citas savādāk preces, atrast citus piegādātājus un arī valsts palīdz arī ar uzņēmējiem, ne tikai iedzīvotājiem kompensē, arī valsts ražotājiem kompensē. Un tur galvenais, lai mūsējiem nekompensē mazāk kā citiem kaimiņiem, jo tad mūsu prece atkal būs. Dārgāk. Līdz tam brīdim noteikti tiksimies vēl kādu reizi, un tad jau sekosim līdz aktuālajām tendencijām.